Sveiki, tauta! 2024. gada 7. novembris. Jau kuru reizi rakstu šo video. Nezinu, tad telefons nojūgt, tad ielādēt normāli nevar. Jau dažas dienas. Šis ir tikai un vienīgi mans viedoklis, kuram drīkst nepiekrist. Tātad jau dažas dienas sabiedrībā valda tāda kā masu psihozes eiforija par šķietami pozitīvo Amerikas Savienoto Valstu vēlēšanu rezultātu, kā tagad būs pie varas Trumps, visi ir glābti, tagad visas likstas bēdas pazudīs. Šo eforiju pastiprina, diemžēl, arī blogeri, šmogeri runājošās galvas. Gan apzināti, gan neapzināti. Protams, ticēt labajam ir vēlme. Un tāds jau šīs kontrolēti izveidotās masu psihozes mērķis arī ir. Lai cilvēki domā, ka ir labais, pretēji tātad ļaunajam, ka ir cerību stariņš, ka viss ies uz labu, ka visas sliktas beigsies. Es savukārt esmu no tiem, kurš cenšas stāvēt stabilu uz kājām, nepakļaujot šīm te propagandām, šiem mesidžiem, ziņām, un paužu tikai savu viedokli, raugoties uz visu kritiski. Tātad, pirmām kārtām atgādināšu, ka Trumps atbalsta CBDC. Tātad, tas ir elektroniskās koncentrācijas nometnes izveidi, kur viss iet uz digitalizāciju, skaidras naudas likvidāciju. Viņš atbalsta šļuras. Viņš nav antivakseris. Viņš atbalsta jau savā uzrunā pauda milzīgu atbalstu, slavu, slavējot Ilonu Masku, kurš ir savukārt tāds kā patrons transhumanismam, gluži tāpat kā Švābs. Izpaužās par to, kad jābūt cilvēkam, jāapvienojas ar tehnoloģiju. Un kā jau vairāk kārt esam minējuši, šis ir karš pret cilvēci, iznīcinot Dieva Tēva mātes dabas radīto, aizstājot to ar ģenētiski modificētu produktu, tai skaitā cilvēku veidīgo, tātad, kur būs kibernizēti, datorizēti, respektīvi no Dieva Tēva mātes dabas radītā nepaliks pāri nekas. Un Trumps to visu atbalsta. Tas ir viens. Otrs, runājot par militārajiem konfliktiem, jau pagājušajā savā prezidentūras laikā viņš skaidri lika minēt, ka okeāna šai pusē notiekošajos jebkādos konfliktos viņš neiesaistīsies. Un ja nu piemēram, ja nu gadījumā mūsu lielais kaimiņš, kā paredzams, centīsies izvērsties plašumā, tad Trumps neliks šķēršļus, jo šajā kontinentālajā daļā attiecīgie, kā saka, notikumi, viņiem jānotiek savu gaitu. Un viņš nejauksies, jo kas ir tādas Baltijas valstis, viņam neinteresē. Tie, kas saka, ka viņiem ir plāni par krastīlu un vēl visu kaut ko, es atgādināšu, ka tā ir reklāma un tikai vietējā varā esošajiem tās pašas globālās sekts ielikteņiem.
par to, ka nu, te būs attīstība, attīstīsim vienu vietu, attīstīsim otru vietu, mēs esam biznesmeņi, mēs esam tie un šitie, visi būs forši. Tā ir reklāma un tikai cerību stariņš, jā, kā saka, cilvēkos vieš cerību, ticību, labajam, izaugsmai, attīstībai, drošībai un tam līdzīgi. Bet apvienojot sabiedrību šādā te cerībā, cerības tiek aplaustas un tādā veidā ir iespējams kontrolēt sabiedrību, dodot tai veltas cerības. Jo, ja sabiedrība pēkšņi pārtrauks cerēt, ticēt, tad sabiedrība pārtrauc būt vadāma. Saprotat? Un tieši tāda iemesla dēļ mums sabiedrību baro ar to, ka nu pat būs lielie biznesmeņi, kuri Latviju attīstīs, jo redziet, viņi ir tādi varani, viņi draudzējas ar driem, draudzējas ar šiem un ar to pašu Trumpu. Bet šie cilvēki ir patiesībā, manuprāt, ir Latvijas nelaime jau gadu desmitiem. Jau gadu desmitiem. Pateicoties šiem cilvēkiem, Latvija arī ir tādā pakaļā, kādā šobrīd ir, manuprāt. Nākošais, ko gribu teikt, ņemiet vērā, inaugurācija vēl nav notikusi. Tā jānotiek, ja nemaldos, 20. janvārī. Un mana pārliecība ir par to, ka šī inaugurācija nenotiks. Šis te, ņemot vērā, ka tas pats Trumps ir viens un tas pats, kas pārējie demokrāti vai, nu nav svarīgi, viss ir viens, diemžēl. Bet šī ir spēle, labais ļaunais policists, ir kaut kas tam līdzīgs. Cik zināms, jeb cik ir piefiksēts no dažādiem avotiem, sakritībām, likumsakarībām, šie te globālie izdzimteņi vadās arī tai skaitā saistībā ar okultismu, numeroloģiju un ne tikai. Tā kā šobrīd milzīga sabiedrības daļa ir zem tāda kā eiforijas plīvura par labāku nākotni, par cerību. Un kaut kas labāks teorētiski. Nu, kā iedomāsimies, fantāzija lidojumā varētu būt tikai pēc inaugurācijas. Tad man ir pārliecība, ka līdz šim brīdim būs jau kaut kas atgadījies tāds, kas sniegs nākošo milzu triecienu un sagraus visu šo eiforijā esošo cilvēku cerības, ticību uz labāku nākotni. Un ja runā par numeroloģiju, tad šomēnes ir bīstami datumi 9. un 11. Ja precīzāk izsakoties no 9. līdz 11. novembrim un pēcāk 23. Protams, daudz teiks, nu, tu jau esi agrāk teicis kaut kādus datumus un ir bijis tā, ka nekas nenotiek. Jā, jūsu informācijas telpā noteikti tā var gadīties, ka nekas nenotiek. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, ir tāds sens teiciens. Gribi sasmīdināt Dievu, izstāsti viņam savus plānus. Jeb, ja vēlies, ja kaut kas piepildās, tad nestāsta nevienam. Es savukārt stāstu par šiem datumiem, brīdinu, tieši tādēļ, lai tas nenotiktu. Bet man ir pārliecība, ka inaugurācija nebūs. Līdz tam brīdim jau pasaule būtībā tiks vēlreiz apmaisīta, apgriezta kājām gaisā. Un domāju, ka būs tāda mēroga pārmaiņas, kad mums būs pilnīgi vienalga, kas notiek tur, un viņiem būs pilnīgi vienalga, kas notiek te. Jo visur būs savu veidu kontrolētais haoss. Kā jau teicu, es ceru, ka es kļūdos. Tādēļ es aicinu, ja jums ir ieplānoti kaut kādi tālāki braucieni, lidojumi,
uz ārvalstīm, ārpus savām mītnes zemēm. Es tieši tā saku, jo zinu, ka mani klausās dažādās valstīs cilvēki. Tad es iesaku no ārpus savas mītnes zemes nedoties. Jo var gadīties, kad jūs gluži vienkārši netiksiet atpakaļ. Un tas visdrīzāk arī pasliktinās kaut kādu iespējamo situāciju. Nedaudz pieskaršos, zinu, kad teiks, ka tas neatiecās pie lietas, bet es domāju pretēji. Tātad atgādināšu, ka skaidru naudu mājās turēt maksimāli. Nu, īsāk sakot, nepirkt zeltu, nepirkt dargakmeņus, dargmetālus, nepirkt bitcoinus un kriptovalūtas, lai arī tagad jūs milzīgiem spēkiem cenšās ievilināt šajās lamatās, lai izpumpētu no sabiedrības maksimāli daudz finansu līdzekļus. Un šī te kriptovalūta, bitcoin valūta un tam līdzīgi, lai ko man gribētu kāds iestāstīt, bet tas ir tiešais ceļš uz elektronisko koncentrācijas nometni. Ir jāsaprot, ka internets tiek kontrolēts, viss, kas saistīts ar internetu, tiek kontrolēts un nekas nenotiek tāpat vien. Attiecīgiem spēkiem viens pogas spiediens un pazudīs jūsu bitcoini, pazudīs jūsu kriptovalūtas un pazudīs jūsu kontā esošie naudas līdzekļi. Un tātad šķietami neatiecās pie lietas, bet tomēr es gribu to pieminēt. Spānijā. Spānija saskārās tikko ar lielu nelaimi. Spānijas iedzīvotāji, pateicoties tātad viņu valdības izgājieniem, kuri it kā negribēja piekrist kaut kādiem starptautiskiem noteikumiem, viņus sodīja ar piemēru kā plūdus. Tā nav pirmā reize, kad šādas tehnoloģijas tiek izmantotas pret valstīm, kuras it kā neiet tur, kur vajadzētu iet, bet piemērs ir par to, kad pie varas esošie nelikās neziņas un sabiedriskajos propagandas medijos melo par reālajiem apmēriem, kas kāds posts ir noderīts sabiedrībai. Gan par bojā gājušajiem, gan par visu pārējo. Kā rezultātā vairāk kā 100 tūkstoši cilvēku no citiem reģioniem savāca savas somas, iepirkās vietējos veikaliņos, paņēma savas sniega lāpstas, slotas lāpstas un tehniku un devās palīgā saviem līdzcilvēkiem, kuri bija dzīvoja mitinājās aplūdušajās teritorijās. Respektīvi sabiedrība Spānijā sadevās rokās, lai novērstu sekas, lai sakārtotu, lai palīdzētu cits citam, nepaļaujoties uz pie varas esošajiem. Un tas ir ļoti, ļoti apsveicami. Domāju, ka viņus par to neviens nesodīs. Kāpēc es pieminu sodu? Tādēļ, kad salīdzinoši nesen, Kazahstānā notika plūdi. Tur bija ciemats, kurā iedzīvotāji apvienojās un pašu spēkiem uzbūvēja aizsarg valni. Tādā veidā pasargājot savu teritoriju no aplūšanas. Diemžēl pie varas esošie sodīja šos te iedzīvotājus, lika nojaukt šo te aizsargu valni, jo, redziet, pašdarbība nav pieļaujama. Baidzēja apludināt teritorijas, lai būtu iespējas evakuēt, jeb pārvietot arī tā ciemata iedzīvotājus. Respektīvi, ir daudz piemēru šobrīd pasaulē, kad pie varas esošie viņu mērķis nav palīdzēt sabiedrībai, bet gluži pretēji. Un šeit, ja runājam par to, kur ieguldīt finansu līdzekļus, es atgādinu. Ieguldiet sevi. Nopērkiet kādu lieku degvielas kannu, labu ziemas apģērbu, varbūt ar termoveļu. Nopērkat pārtiku un pareizi to iepakojiet. Jo tas pats Spānijas piemērs parāda, ka šie cilvēki būtu laimīgi,
ja viņiem attiecīgajā brīdī par rokai būtu bijusi pirmās nepieciešamības lietu soma, viņi ir laimīgi, ka tajos grūvešos atrod pareizi iepakotu pārtiku, kura nav bojājusies šo plūdu ietekmē. Tā kā būtībā es jums atkal un atkal atgādinu par to, ka vajag gatavoties kaut kam. Un labāk, lai jūs esat gatavi kaut kam, un tas nenotiek, nekā tas notiek, un jūs neesat gatavi nekam. Un būtībā šis video audio uzruna jums, šis ir mēģinājums jūs sapurināt, atmodināt no šīs masu psihozes eiforijas. Un nav nekāda pamata domāt, ka kaut kas tiem izdzimteņiem pie varas globālajiem, ka kaut kas iet greizi, kaut kas nesanāk, kaut kas mainīsies tagad uz labo pusi. Gluži pretēji, tas viss uzņems jaunus apgriezienus, un diemžēl es pieļauju, ka tagad tiks izspēlēta tāds notikums, kā aplauzīsies milzumu daudz cilvēku, kuri šobrīd ir sacerējušies, teiksim tā, jo viņi to dara nepārtraukti, regulāri, tādēļ, ka salausta psiholoģiski, morāli, garīgi salausta sabiedrība ir vadāma kontrolētajā haosā. Saprotiet? Šī sabiedrība nav spējīga apvienoties, šī sabiedrība nav spējīga uzticēties cits citam, iestāties cits par citu. Un to mēs redzam arī mūsu sabiedrībā. Nepārtraukti mūs cenšas šķelt valodas dēļ, auguma dēļ, tautības dēļ, viedokļa dēļ, nostājas dēļ, garšu skārpiņu dēļ vai vēl kaut ko. Nepārtraukti, tikai tādēļ, lai mēs nebūtu spējīgi apvienoties, lai mēs netiktos, lai mēs nerunātu, lai mēs nevienotos. Jo Spānijā, piemēram, cilvēki vienojās, apvienojās, un viņi nav vadāmi šajā brīdī, kad viņi ir ņēmuši rokās paši lāpstas, slotas un apmētā ar tubļiem pie varas esošos. Viņi nav vadāmi. Viņi paši nosaka savu dienas ritmu, savu dienas gaitu un savu turpmāko dzīvi. Cits jautājums, cik ātri viņus paņems atkal grožos un turpinās vadīt, tas ir cits jautājums. Bet uz doto brīdi Spānijas sabiedrība ir bijusi spējīga apvienoties. Un, protams, mans mērķis ir vēlme. Lai mūsu sabiedrība ir spējīga apvienoties, nesagaidot šo te milzīgo nelaimi, kaut kādu acīm redzamo, jo tā jau notiek nelaimes. Mūsu valsts tiek iznīcināta fundamentāli pa nozarēm, tāpat atkal medicīna, izglītība un vispārējais uzņēmēja darbība. Bet mēs to it kā tieši, netieši nejūtam. Jūtam. Tiklīdz paraugāmies apkārt jūtam. Un tādēļ atkal un atkal. Katra mūsu darbība un bezdarbība rada sekas. Šīs sekas veido vidi, kurā mēs dzīvojam. Savukārt šī vide ir tā, kuru mēs nododam saviem pēcnācējiem. Tas ir tas, kas ir jāapzinās mums ik katram. Un es aicinu nepaļauties. Nepaļauties. Uz tiem, kuriem vajadzētu iestāties par cilvēkiem. Paļaujoties uz sevi. Meklējiet sabiedrotos dienā. Runājiet, tiekieties, diskutējiet. Nevis sociālajos tīklos, bet klātienē. Iepazīstieties ar jauniem cilvēkiem. Vīriešiem, sievietēm, puikām un meitenēm. Saudzējam sevi. Tā kā mostamies, ejam ārā no šī te masu psihozes plīvura, no šīs eiforijas. Skatāmies reāli uz notikumiem, skaidru prātu un
gatavojamies, gribi mieru, gatavojies karam. Tā kaut kā. Labi, tiešām, es jau kuru reizi mēģinu šo te ierakstīt. Ceru, ka šoreiz izdosies ielādēt. Nezinu. Bet saudzējiet sevi. Jā, jā, maza piebilde, atvainojiet, ka tik vēlu, bet aicinājums visiem, kuriem šķiet grūti klausīties mani, sauc par flegmu, vēl visvisaudīgi. Jums ir iespējas nepiekrist, jums ir iespējas neklausīties, nesekot, nekomentēt, nelaikot un vispār nepievērst uzmanību. Ejiet skatāties sunīšus, kaķīšus un tamlīdzīgas lietas. Bet, savukārt, ja jums šķiet, ka mana darbība ir atbalstāma, es aicinu jūs padalīties ar šo materiālu. Jo pēc pēdējiem diviem maniem materiāliem par šļūru un tās ietekmi, tie tika bloķēti, izcenzēti. Un atkal lapa, protams, ir attiecīgais ierobežojumos, cilvēki tiek atrakstīti, paziņojumi nenāk. Un tomēr, ja mēs vēlamies, lai sabiedrība par kaut ko domā, par kaut ko aizdomājas, tad mums ir jāpiedāvā šai sabiedrībai atbilstošu informāciju. Vēlreiz, ja jums šķiet, ka šis te ir lieki, nevajadzīgi, nepareizi, super, jums ir viedoklis. Jums ir tādas tiesības uz to. Viedoklis nav cenzējams, jo tas nav fakts, tas ir viedoklis. Un arī man ir viedoklis. Un es ar viņu dalos jau, nu jau vairāk kā 5 gadus, tikko novembrī. Oktobra beigās būtībā palika 5 gadi, kā es publiski runāju. Tā kā savukārt, ja jūs atbalstat manu darbību, lūgums padalīties ar šo materiālu, padalīties ar visiem pārējiem, kuriem es lūdzu padalīties. Ja nelūdzu, nevajag, bet ja palūdzu, tad esat tik laipni. Un vēl labāk, ja jūs varat kaut ko iekomentēt, lai attiecīgi algoritmi strādā šai lapai par labu un informācija tiek izplatīta arvien vairāk, arvien tālāk. Mums nāk klāt jauni sekotāji, tas nu jau kļūst arvien aktuālāk, es parasti tam nepievēršu uzmanību, jūs jau zinat, es neprasu, bet nē, nē, šoreiz es saku, ka mums ir jāaptver arvien vairāk sabiedrības, pat ja cilvēki nepiekrīt manis paustajam, katram ir jādod iespēja dzirdēt vairākus viedokļus, un tad cilvēkam ir iespēja izvilkt savu kvadrātsakni un formulēt jau savu viedokli, lai nav vienpusēja informācija. Paldies visiem par uzmanību, saglabājiet savu es, sargiet sevi, lai visiem jauka diena, mierīgi ikdiena, mierīgi vakari un burvīgas naktis. Ar jums joprojām cilvēks par cilvēcību. Pagaidām, atā.